Mana jūra, tīra jūra. Šāds nosaukums dots Rucavas novada pašvaldības pārobežu projektam, kurā piedalās Rucavas un Sikšņu pamatskolas bērndārs Zvaniņš, kā arī sadraudzības pilsētas Palangas bērndārs Pasaka. Mūsu jūra tīra un vienota, un to jāsāk ar mazotnes. Jāsāk ar to, kad uzlaistot saucamos tautas rodā piknikus, pēc tam mums arī vajadzētu salākt savu darbu vietu, kas saucās, un pēc tam, lai mēs varētu atkal nākošā reize atgriezties pie tīras sakārtotas dabas, kas mums visiem patīk. Šodien, sākot šo pasākumu, mēs jau esam sapratuši un iemācījušies vienu lietu, ka jūra ir spēks un ar dabu nav iespējams cīnīties, bet mēs esam cilvēki un mēs spējam pielāgoties šai situācijai. Pēc kopīgas dziesmas Rucavas pamatskolas zālē pasākuma dalībnieki dodas uz 11 tematiskajām darbnīcām, kur katrā gaida visdažādākie uzdevumi par atkritumu vākšanu un to šķirošanu. Būtība ir rosināt jauno paudzi, domāt par to, kā veidot attieksmi pie jūras, pie dabas, rūpēties par to, lai nebūtu mums piesārņot jūra un arī, lai bērni būtu izglītoti par atkritumu šķirošanu un nozīmi. Šī stacija ir lidojošo šķīvīšu spēle, vai tā ir spēle, kur var šķirot atkritumus. Lai mums, piemēram, šādās izbraukuma reizēs nav līdz jāņem mūsu konteineri, tad mums mēs esam izveidojuši šādu spēli, kur arī ir šķīvīši, tur ir simboliņu virsū, un tad bērniem, jauniešiem vai cilvēkiem ir jātrāpa šie šķīvīs pareizajos konteineros. Kā tad veicas? Nu, vispār izskatās vieglāk nekā īstenībā ir, jo šķīvīši nevienmēr lido tur, kur vajag, bet ir tādi, kam sanāk labāk un ir tādi, kam netik labi sanāk. Bet, nu, ir labi. Bet ar zināšanām par atkritumu šķirošanu ir daudz labāk nekā ar šķīvīšu mētāšanu. Bērni zina, ka dzeltenajā konteinerā iet plasmas, ka zilajā iet papīrs un ka zaļajā iet stīkls. Tā kā. Un liela daļa saka arī, ka paši šķiro mājās. Stikla burciņa. Tīra Tas, ka kādreiz metot šitā tā saplīst, nevajag uztraukties, tās lauskas ir arī viss. Galvenais, ka šitie visi ir vienādi rudi, viņi ir viņus turpēc tam izlasa. Ja kāds negrib šķirot, tad viņš var nešķirot. Bet ielikt pie šķirotājiem nešķirot, tas ir ļoti liels, tas ļoti sabojā citu cilvēku darbu. Četri viss tas, ko kudeli izdzīvo, lai viņi atkal notot veikalu plauktos. Lāsat, skatieties bildītas? Jums ir atrodat bieži jūrmalā, putmalē, pudeles, stikla vai plasmasas? Jā, diezgan bieži. Savācam dažreiz. Un daudz ir tādu pudeļu, kas mētājas dabā? Ir diezgan daudz atzēts. Rucavā īpaši nav tā piesāņots. Tā vairāk tā plūdumā. Ja nav, bišķi pārējais, te jums var bišķi pārkārtot. Paskatāties vēl cītīgi, izēt cauri. Jā, te jums būs pareizi, tik tā liek. Šajā aktivitātē dalībnieki liek stikla pudeles dzīves ciklu. Viņiem ir kartiņas, kurās ir attāli un darbība. Un tad šīs te viņiem ir jāsaliek
secībā viņi var likt, kā viņi grib, jo pudeles dzīves cikls ir aplī. Viņš nekad nebeidzās. Un līdz ar to viņi pēc saviem ieskatiem šo te saliek, un tad mēs tālāk izrunājam un skatāmies, vai ir pareizi. Un viņi gūst priekšstatu, kā pudele izdzīvo to posmu, kad jūs viņu nopērkat, un tad, kad viņi nonāk kakal atpakaļ veikalā. Ja jūs esat Jūrmalā un Pludmalē, nu jūs redzat, ka kāds tomēr ir izdarījies cūcīgi, nu paņemiet to pudeli un izmetiet turpat netālu drožkastē. Tā kā tad jau tālāk viņi tiek atkal nonāk poligonā, kur tiek sašķirots, un jau šita pudele sāk atkal savu otro dzīvi. Mēs šķirojam atkritumus. Šeit ir dažāda veida švammītes, un ir jāsašķiro, tā kā šķiro atkritumus, jāorientējas, kur ir pareizais konteiners, un skrienam un 4 minūšu laikā sašķirojam. Tā kā atkritumi nevienmēr mētājās mums pieejamās vietās, bet arī reizēm krūmos un ir jālien pakaļ. Tāpēc mēs arī lienam cauri apļiem, lai ir apgrūtinājums, lai ir grūtāk, un cenšamies savākt pēc iespējas vairāk. Komandas ļoti atraktīvi un azartiski iesaistās ir ar uzmundrinājumiem, un ir pat mūsu šodienas rekordi. Gandrīz 40 atkritumi ir savākt un pareizi sašķirot, bet reizēm arī redzam, ka mazākiem ir grūti orientēties, kur tad pareizi ielikt. Kā dzīst Palangas bērndārza pasaka vadītāja, tad šis ir ļoti vajadzīgs pasākums, jo Baltijas jūra mums ir kopīga. Tā kā esam kaimiņi, tad arī kopīgi par to jārūpējas. Ja mums būs tīrs, arī jums būs tīrs no atkritumiem, tad dzīvosim tīrā vidē. Mēs šķirojam, bet ne tik daudz, cik vajadzētu un cik to varētu darīt. Un šī nu būs tā reize, kad mēs beidzot varēsim pievērsties un saprast, ka tomēr tai atkritumu šķirošanai ir liela nozīme. Labā reisa. Labā reisa. Šitiem to te, nu saliekam no šitiem burteņiem vārdus. Nē, nē, nē. Padomājam. Paga. Ezis. Mēs. Tur nav uz. To te var paņemt. Ezis. Nebūs? Nebūs? Mēs. Padomā. Svece. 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 Pēc pāris stundu radošas sportiski aktīvas darbošanās visi projekta dalībnieki rokās sadevušies, izveido simbolisku draudzības apskāvienu jūrai. Neraugoties uz stipro vēju, arī lietu, paši drosmīgākie dodas uz Papes pludmali. Lai sajustu jūras spēku un ieklausītos viļņu šalkās. Jūra parāda savu varenību, un mēs varam tikai pazemīgi viņai klausīt. Bet, kā ir teikts par Rucavas tautas tērpu, tad cik ilgi jūra skalosies uz krastu, tik ilgi Rucavā būs Rucavas bruņči. Parasti pavasarī mums ir lielā talka, un arī rudenī mēs nākam uz jūru tīrīt jūras krastu, savācam atkritumus. Ar šķirošanu principā ir tā, pie skolas ir atsevišķi konteineri, bet mums parāk maz skolu, mēs nevaram iekšpēlpā novietot konteinerus, lai mēs šķirot, bet viņi tiek ar to mācīt un izglītot. Un šis pasākums bija ļoti vērtīgs tādā ziņā,
ka paši atkritumu savācēji izstāstīja to, kā tas ir jādara ar piemēriem, ar dažādām aktivitātēm, un tas bija ļoti noderīgi. Ko tu būtu iemācījies šodien? Kaut ko jaunu uzzināji? Kā vajag šķirot pareizi atkritumus. Līdz šim biji šķirojis atkritumus? Es biju šķirojis, bet īsti nezināju, kā pareizi. Jūras piekrasta ir tīra vai ir tomēr tie atkritumi? Ir tomēr tie atkritumi. Un ko tu dari, kad ierauj kādas atkritumus? Es tos paceļu un aizēju izmest krušķkastē. Ko tu visvairāk atrodi, piemēram, jūras piekrastē kādas atkritumus? Stikls. Pudeles tās ir, jā? Jā. Vēl kādas gružas? Ir citreiz papīri izmētāti. Un plasmasas pudeles ir visbiežāk. Pludmale jau tiek tīrīta regulāri, tas komunālās daļas lielais darbs, arī skolas iet talko. Tā kā patiesībā darbs notiek, tikai tas apjoms ir tai jūrā liels. Mēs esam uz kuriem.